kā ir pašam patīk skatīties uz savu bildes? Nepatīk. Kāpēc? Nu, redz viss. Nu, ko redz? Nepatīk. Nē, nu redz, te bišķi tievāks, te labāk. O? Redz, jā. Kur tas ir? Nezinu tiešām. Nē, vai pat atcerēt? Nē. O, kas tas ir? Pie tā Paultas skrodziņā bija tāda pārējā televīzijas iešauks. Te mēs to tā iepazināmies. Vai tevi ir grūti pierunāt uz tādām visādām izdarībām, ampelībām? Vai tu tomēr viegli ļaujies tādiem jokiem? Diezgan viegli, bet nu, nevienmēr to vajadzētu darīt. Jo? Pēc tā pašam kauts. Ir kauts? Jā. Vai tu sevi analizē tā ļoti jā. Detalizēti? Nu tā, pārdomāju, ka neguļ. Ka neguļ mājās pēc tam? Jā. Un kritizē arī? Jā, vislabākās domas par naktī, ka nevarēs būt. Nu tā nedrīkst darīt. Tad tikai nav ko pierakstīt, zreiz, ko? Tiešām tā kā ir iešaujies kāda laba doma. Tas ir tas pats, jā? Jā, tas nu tā tālu plūdzīt. Viegli šo tas prātīgs, bet tikai mēs tev pats neuztver, ka humors uz viņu. Viņš pats labāk jokot, bet... Bet tad, kad pajokot viņu... Kā viņam, tad viņš nevienmēr, jā. Šīts bija ļoti brīnišķīgs kolēģis, tas prātīgs, Matvejus Niks. Bija rāta reakcija, kad humors skatos tas, kas vēsties. Tev ir kaut kādi cilvēki, ar kuriem tu nevarēji sastrādāties? Man grūti ir. Grūti. Es vienmēr skatos cilvēks, mani sakritība ir ar gadiem. Kas jūs pēc gada? Es? Jā. 85. Gads? Vērš. Vērš. Nā, vērš man ļoti labi sādi. Viss labi? Jā. Oh, paldies Dievam! Man grūti ir, es pats gaili gadu, man grūti ar gaili. Ar gaili? Jā, nu divi gaili nekad nevar vienā sētā. No bērnības jau un kaimiņos bija puika tāds pats, mēs kādien tur kalāmies. Tu jūs ticat horoskopiem? Es ticu. Labi, kādas zīmes jūs atzīstat savā dzīvē? Nu, mani, es vairāk gaļu, nu, pēc gadiem, pēc mēnešiem. Gadu, pēc mēnešiem. Pēc gadiem mēnešiem es mazāk ticu. Un kas pēc mēneša horoskopu jūs esat? Es esmu dvīns. Dvīns? Jā, un tas precīzi arī un sapīt. Un ir arī tā? Jā, gaļu, dvīni, man ļoti sapīt. Un kā pats ar to sadzīvo, ka vienu dienu jūtās tālu? Nu, man ir tas garstoku mājas. Jā, par koru kariem? Kāds ir atmiņas par to laiku? Mustīgs laiks bija tāds tiešām. Daudz jauniešu satika iepazinu un mums tā labi izveidojas. Mums tiešai dienai vēl ir Jelgavas ansambles, rītbraukšu mēģinājumi. Un daudz draugus ir, daudz jauns jauniešu. Jauniešiem patīk, un pats jūties jaunāks. Kas tev visvairāk pavalk jauniešos? Kas ir tas? Tā enerģija un tā sevišķi mērtiecīgos jauniešos. Jo šeit jau nāk viss tā mērtiecīgi studējošā jaunatne. Kā tu vispār vērtē mūsu jaunatni Latvijā? Kāda viņa ir ļoti mērtiecīga. Es teicu, ka man patīk, ka tā ļoti viss sakarā ar mācībām. Domā uz priekšu nav tāds. Man laika, pie mēs bijām vieglprātīgāki. Tā tiešām mērtiecīgāki.